Sveicināti, cienījamie skatītāji, sveicināti arī radio klausītāji. Atkal priecājamies būt kopā ar jums šajā ciklā, kas veltīts Jēzus līdzībām. Kā jau iepriekšējā reizē solījām, šajā reizē mēs turpināsim kavēties pie šīs līdzības, kuru jau pagājušā reizē aplūkojām, kas uzrakstīta Lūkas evaņģēlijā, bet šajā reizē Mateja evaņģēlijā par šiem naudas gabaliem, kas tiek uzticēti cilvēkiem, vai kā Matejs saka, talantiem, kas tiek uzticēti kalpiem un ķēniņam prombraucot, un tad, kad viņš atgriežas, viņš saņem to, kas ir, nu, kuram bijis izdevies sapelnīt. Nolasīsim šo līdzību, bet vispirms gribu iepazīstināt ar mūsu šīs reizes raidījuma dalībniekiem. Tas ir mācītājs Uldis Liepiņš. Prieks tikties. Un šajā reizē mēs esam uzaicinājuši mācītāju Valdi Zilgalvu. Diena. Nu jā, tātad Mateja evaņģēlija 25. Nodaļa. Mācītājs Uldis nolasīs līdzību. Jā, Mateja evaņģēlija 25. Nodaļa, un šeit no 14. panta līdzība par uzticēto naudu. Tas ir tāpat kā ar cilvēku, kas pirms aizceļošanas pasauca savus kalpus un nodeva tiem savu mantu. Vienam viņš iedeva 5 talantus, otram 2, vēl kādam 1. Katram pēc viņa spējām, pēc tam viņš aizceļoja. Tūlīt tas, kas bija saņēmis 5 talantus, laida tos darbā un nopelnīja vēl 5. Tāpat arī tas, kam bija 2, nopelnīja vēl 2. Bet tas, kas bija saņēmis 1, aizgājis aprakto zemē un paslēpa savu kunga naudu. Pēc ilga laika šo kalpu kungs atgriezās un pieprasīja tiem no rēķinu. Tad ieradās tas, kas bija saņēmis 5 talantus, viņš atnesa vēl otrus 5 un sacīja, kungs, tu man iedevi 5 talantus, redzīs, esmu nopelnījis vēl 5. Viņa kungs tam sacīja, labi, mans krietnais un uzticamais kalps, tu esi bijis uzticams mazās lietās, es tevi iecelšu par lielajām, ieeji savu kunga priekšā. Un arī tas, kam bija 2 talanti, atnāca sacīdams, kungs, tu iedevi man 2 talantus, redzi, esmu nopelnījis vēl 2. Viņa kungs tam sacīja, labi, mans krietnais un uzticamais kalps, tu esi bijis uzticams mazās lietās, es tevi iecelšu par lielajām, ieeji savu kunga priekā. Atnāca arī tas, kam bija 1 talants un sacīja, es zinu, ka tu esi bargs cilvēks. Tu pļauj, kur neesi sējis, un savāds, kur neesi kaisījis. Tādēļ es bailēs aizgāju un apraku savu talantu zemē. Redzi, ņem, kas tev pieder. Tad viņa kungs tam atbildēja, nelietīgais un slinkais kalps. Tu zināji, ka es pļauju, kur neesmu sējis, un savāds, kur neesmu kaisījis. Tev vajadzēja dot man naudu augļotājiem, tad es pārnācu dabūt atpakaļ savu naudu ar peļņu. Atņemiet viņam talantu un dodiet tam, kam ir 10. Jo tam, kam ir, tiks dots. Un tam būs pārpilnība. Bet tam, kam nav, tiks atņemts arī tas, kas tam ir. Bet nederīgo kalpu izmetiet ārā tumsā, tur būs vaimanas un zobu griešana. Jā, paldies. Nu ko, mēs vēl atceramies iepriekšējā reizē pārunāto Lūkas evaņģēlija 19. Nodaļas no 11. Līdz 27. Pantam šo pašu līdzību, kas varētu tā likties, ka tā ir tā pati līdzība, bet tad, kad mēs sākam šīs abas līdzības salīdzināt, mēs redzam, ka ir nu, ļoti daudz arī atšķirības. Un tad rodas jautājums, kā tas tā var būt? Nu, tas ir tāds vispār diezgan plašs arī jautājums, runājot vispār par Bībeli. Bībelē ir neatbilstības, Bībelē ir kaut kādas atšķirības, kaut kādas varbūt pat pretrunas. Kā tā var būt, ka vienā vietā ir uzrakstīts tā, citā vietā savādāk? Vai tik tas nenozīmē, ka tagad mēs īsti šim dokumentam ticēt vairs nevaram un metam to nost? Kā jūs risināt šo jautājumu par to, ka līdzības ir līdzīgas un tomēr arī ļoti atšķirīgas? Es domāju, ka šeit ir interesanti tas, ka vispirms Kristus saka, ka mēs nezinām, kurā brīdī viņš atnāks. Un ka nekāda kalkulācija tur nelīdzēs, kurā brīdī viņš nāks. Bet viņš runā par debesu valstību, kura ir sākusies ar viņa nav un augšam celšanos. Un tagad mēs redzam, kāda ir mūsu attieksme. Vispirms viņš stāstīja tur līdzību par
diviem kalpiem, kuri viens izturējās labi, kurš savus kalpus baroja īstā laikā, otrs kalps savukārt izturējās ļoti negodīgi un rupi. Un tad pirmā līdzība bija, kā tad mēs varam sagatavoties. Mēs varam sagatavoties, ja mēs šī dzīvē cienam viens otru, ja mēs viens otru mīlam un ja mēs viens otru dodam viņam to, kas viņa dvēseli ir vajadzīgs, lai viņu stiprinātu. Otrā līdzība bija par piecām jaunavām, kur galvenā problēma bija, kad tās piecas negudrās nepazina. Viņas vairāk gāja uz to mielast kā uz tādu, tā saka, tusiņu, ja? Kur it kā viņas varēs svinēt, bet viņas to līgavai nepazina, jo nepazina to ģimeni. Un tāpēc arī viņa tā gatavošanās bija tāda pavirša. Un šeit ir jauna lieta. Šeit tiek runāts par to, ka mēs šeit neesam pamesti vienkārši lai salikt rokas, skatītos uz augšu un domāt, kad nu nāks šī debesu valstība, bet viņi ir sākusies, un kungs mums ir daudz ko iedevs jau, viņš mums ir iedevs garīgās bagātības. Un, kā mēs redzam, šeit galvenā lieta ir tāda, kāda ir mūsu attieksme pret šo kungu, pie kam atšķirībā no Lukas evaņģēlija, šeit mēs redzam, ka ir nevis vienāda daļa dota, bet ir atšķirīga. Pirmajam ir dots 5 talanti, otram ir doti tā 2 un trešajam 1. Atkal kā sanāk kopā 10 vienības. Bet talants jau bija ļoti liela vērtība. Tā bija apmēram 3000 darba dienu vērtība, ja? Zelta talants, tā bija ļoti liela vērtība. It kā skaita ziņā tie gabali tikpat, bet tā vērtība pavisam cita man evaņģēlijā. Ja tur bija tāda vienkārši naudas gabali, ja, mēs varētu domāt kaut kādu divlatnīku, piemēram. Ja. Tad šeit tie talanti, tas jau ir tāds, tā kā varētu teikt, 50 eiro naudas paciņas, ne? Kaut kas tāds. Un visām šim līdzībām bijās viena lieta cauri. Kāda ir mūsu attieksme pret kungu? Pirmā gadījumā viņš nenāks, mēs varam darīt, kā gribam. Otrā gadījumā, galvenais man tik debesīs. Tur būs svinības, tur būs prieka. Un trešā gadījumā tas kungs var būt barks. Jā, viņš var būt barks, un viņš, kā nu es tur kalpošu, pie kam? Tam vienam viņš ir iedevs vairāk. Otram daudz vairāk kā man, 5 reizes vairāk kā man, tam otram viņš ir 2 reizes vairāk kā man. Ko tad es tur pūlēšos? Kāpēc man tad jādara kaut kas, ja citi jau tur ir saņēmuši vairāk pa mani? Bet varbūt pa tām atšķirībām, mums te divi. Jā, valsts nedaudz pieskārās, bet kā mēs tiekam galā šitā problēma? Daži netiek. Tieši tā, kā tu sacīji. Un viņiem šķiet, ka vienkārši tāpat līdzība te ir vai nu pa savām izskaidrojas Matejs vai Lukas. Tie, kas mēs vērtējām evaņģēliju kā tādu, kurš ir vērts, lai viņu pētīt, lai visas detaļas salikt kopā, lai skatītos kontekstu, mēs tomēr redzam, ka tie ir divi dažādi gadījumi, kuros Kristus viņus lieto. Tad arī Lukas evaņģēlijā ir izvēlēts tās detaļas, kaut vai tā detaļa pie ienaidniekiem, pretiniekiem, kas tur sūta un sasauc kopā ar to nelietīgo kalpu. Tad arī vēl ir citas nianses, vērtība nianses šeit ir atšķirīgs, ka Kristam ir kāds īpašs nodoms, kāpēc viņš vēl vienreiz gribējis ir, lai evaņģēlijos, kuri tālākajos gadsimtos, jau gadu tūkstošos, aizsniedz cilvēks, lai šīs divas līdzības nonākt pie. Un varbūt Mateja evaņģēlija līdzībā ir vairāk šis moments uzsverts, kad te ir runa par augstāko varu, par ķēniņu, jo to Lukas evaņģēlijā bija tāds, ka viņš aizgāja, viņš saņēma ķēniņu varu un atnāca atpakaļ, vai ne, tur tādas visi ļoti interesantas nianses un atšķirības, ka mēs tomēr nevaram viņus vienādot, viņos ir detaļas, kuras aizskar Bībeles tādī kopainā, jā, ļoti tādas varens atklāsums par sodu, par tiesu, par Kristu kā valdnieku un šajā otrajā līdzībā ir ļoti izteikta tāda
no Dieva no attieksmi, ka viņš visu ir izdarījis, un arī viņa saruna kalpi tāda, tu būdams manas kalps, tu visu zināji par mani, tu esi rīkojies pilnīgi pretēji tam, kā tu zināji, kas es esmu. Un tā kā šajās abās līdzībās ir milzu lielas patiesības par tagadējo atbildību Dieva priekšā, kur ir saistīta ar nākotnes atbildību. Vēl, kā tu ties galā ar tām atšķirībām? Es arī domāju, ka šeit ir ļoti līdzīgas lietas, bet tomēr ir akcenti likt uz to, kāda ir, teiksim, mūsu atbilde tam, ko Dievs mums ir devis. Mm-hmm. Un, teiksim, ja pirmā gadījumā it kā vienāda bija iedots, ja, tad šī gadījumā spēlē vēl otra lieta, ja, kā mēs izturamies pret to, kas ir otram iedots. Ja, ja pirmā gadījumā šīs summas bija vienādas, tad šī mēs redzam, kad ir atšķirība. Un tas ir tas, kas arī varbūt sakaitina šo cilvēku. Un kāpēc var sakaitināt? Tāpēc, ka viņam nav īsts attiecības ar viņu. Viņš viņu īsti nemīl, jā, šo saimnieku. Un tāpēc arī viņam tā sanāk, ka viņš gan ienīst savus tos draugus, kas ir vairāk dabūjuši kā viņš, un viņam arī nepatīk kungs, jā. Mm-hmm. Es te lasot līdzību, pēkšņi šajā reizē man kaut kā īpaši iesgaismojās tas 27. pāns, kur šis saimnieks saka tam trešajam kalpam, tev vajadzēja dot, ja tu zināji, ja, ka es esmu tāds ļāvs, tev vajadzēja dot, man nav daugļotājumu. Tad es pārnācis būtu dabūjis atpakaļ savu naudu ar pēļņu. Man daudzreiz ir tāds cilvēcīgs jautājums. Nu, ja viņš tiešām tā būtu izdarījis, zinādams, ka saimnieks ir ļauns, vai tad saimnieks viņu uzslavētu, kaut arī viņš ir ļauns? Jā, tu esi visai atcīgs, un tā ir interesanta nianses, ko tu tur saskatīju. Par laimi es tur redzu drusiņu citu ainu. Te ir tā Dieva žēlstības cīņa iekšējā ar mūsu prātu. Šeit it kā saimnieks atgādina šim nelietīgam, neusticīgam kalpam, ka tu zināji. Pirmā draudze, tas ir atklāsmes grāmatas vēstījumā, tas ir atklāsmes otrā nodaļā Efesas draudzei. Kristus sacīja tā, tas man pret tevi, ka tu pirmo mīlestības atstājis, tāpēc pārdomā, no kā tu esi atkāpies un dari pirmos darbus. Es šeit saskatu tādu paralēlu, ka tur ir bijusi kāda iekšēja cīņa ar šo kalpu, lai viņš atopās. Lai viņš tās vērtības, kas viņam ir iedotas, un lielāka vērtība mums nav iedota kristietībā, kad palieciet manā mīlestībā, tā Kristus sacīja, lai tad atzīst, ka mēs esam viņa mācekļi, mēs mīlam viens otru, augstāks mīlestības nav, kad nodot dzīvību. Tu saproti, viņš ir izturējies pret sev doto vērtību, tik, nu, kā saka, pretēji tam, ko viņam jau iekšēji, nu, sacīsim, Dieva gars viņu brīdināja tad nedarīt. Un tagad lielajā norēķina dienā tas uzpelda. Tas pēkšņi viņa acis priekšās nostājas, lūk, es brīdināju tevi. Tu ļoti labi zināji, ka tas ir jālaiž apgrozībā, tāpēc, lai citiem būtu. Es jau vien cita evaņģēlija piemēru šeit redzu, bagāto jaunikulu. Viņš ir atnācis, viņš jūt, ka Kristus mīl bērnus. Viņš viņu nosauc par labo mācītāju, Kristus redz, ka viņš neredz viņā Dievu. Ko tu man sauc labu, tikai Dievs labs ir. Un tad runā tur baušļus, nu labi, tur, es visu tur. Un tad viņam beigās vēl saka, ja tu gribi pilnīgs kļūt, aiziet pārdot bisus un dot nabagiem. Un šī gadījumā arī tam vienam saka, tu zināji, ka citiem ir vajadzības, tu zināji, ka tā ir vērtība, tu to nedarīji. Un ja tu tā būtu darījis, ja tu būtu mainījis savu attieksmi, nevis tā, ka tu tā ātrumā uzķēji, ka tu tādu, gan drīz vai veikalu kārtošanu biznesiņš, vai ne? bet ne, te ir dziļāka attiecība un vērtība izvērtēšana, bet, protams, to var redzēt tikai evaņģēlija kopainā, tur varbūt tā līdzībā to nevar redzēt. Man liekas, ka te arī ir tas, kad šeit tiek runāts par gara dāvanām, kuras mēs saņemam no Dieva.
Un tur var būt arī šie talanti. Šie talanti, labi, ka viņi izklausās latvijas arī tā talanti. Vai ne, un, mēs jau arī lasām no pirmās vēstules korintiešiem, tur 12. Nodaļas, tur šīs dāvanas tiek uzskaitītas, kas cilvēkam var būt iedots. Bet galvenais jāatcerās, ka tiešām tam cilvēkam tika iedot ļoti liela vērtība viņa rokās. Es domāju, pamatvērtība viņam tika iedot. Un, un tagad, ja tā, ja tā īsti padomājam, ja, nu tā liekas, nu, vai tad tiešām tā nu vajadzēja, nu viņam neveicās, un viņš arī visu tur atdeva, ja, un viņš jau neko nepaturēja sev. Bet tā lielākā problēma ir tā, ka viņš saprat, ko viņš varētu to izdarīt, bet viņš to nedarīja. Viņš varēja daudziem palīdzēt, viņš varēja, ja mēs runājam tagad par kristieti, kurš saņēmis gara dāvanas, viņa gara dāvana daudzus uzrunātu, viņa veidā, kā viņš to pasniegt, jo Dievs caur viņu darbotos, bet viņš to neatļauja. Es tā ģirtu un klausos, ja tāt, un domāju to skatu, kad Krists atnāk, jā, un mēs esam vaigā beidzot, un es esmu spējīgs viņam sacīt še. Tev atpakaļ tavu mīlestību, man tavu mīlestību nevajag. Tu saproti, tas ir, tā ir traģika, kurai vairs līdzīgs nav. Ja Dievs ir mīlestība, viņš viss ir izdarījis, lai nodrošinātu mūsu kopu eksistences mūžībā, un es to atmetu atpakaļ. Jā, man tomēr tā nedaudz gribas šajā reizi pieskarties tam momentam, ka tā līdzība tā rada iespaidu, ka tā debesu valstī kaut kur tā kā tāds tirgotāja attiecības mazliet ir. Un varbūt, ka dažreiz arī cilvēki no malas skatoties uz kristiešiem var domāt, ka mēs tādi nedaudz tā kā gribam kaut ko ietirgot, jā, tā kā gribam kaut kā, nu, veikali iztaisīt, lai izpelnītos kaut ko, vai kā. Kā jūs tiekat galā ar šo te lietu, kad nu, šeit ir tāda, nedaudz tāda, tā kā tāda tirgošanās? Nu, varbūt, es domāju, ka šeit tā doma par, ja runājam par gara dāvanām, kuras Dievs dod, viņš dod dažādi. Bet interesantākais ir tas, ja mēs šīs dāvanas lietojam, tad viņš pastiprina vēl jaunas spējas, kas varētu būt mūsos, kuras mēs atkal varam, teiksim, dot lai pavairot šo debesu valstības bagātību, lai šo debesu valstību paplašinātu, lai atrast jaunas cilvēks. Tad gara dāvanām nav tā kā talantiem mūsu, ja mēs runājam par akstura talantiem. Rakstura talants, teiksim, ja es nemāku spēlēt klavieres un man varbūt nebūs muzika pie sirds, es to neiemācīšos. Mm-hmm. Bet ar gara dāvanām ir tā, ka Dievs ir tev dod un tu viņu lieto. Tad viņš atkal dāvinā svētību un viņš šo pavairo. Un līdz ar to arī citas spējas, piemēram, ja es agrāk es neesmu mācējis runāt, ja, Dievs man palīdz to darīt, ja, un ne tikai to vien, bet viņš arī palīdz man atrast cilvēks, kurus es varu uzrunāt. Un daudz kas un arī palīdz man, teiksim, veidot komunikāciju labāk. Tas ir tas, ka Dievs pavairo, ja cilvēks kaut ko dara, ja viņš dara debesu valstības lietās. Dievs atalgo to. Un te nu it kā iznāk tā tirgošanās. Mm-hmm. It vai par tirgošanās nevaram to atšķaidīt. Galdziešiem sastā nodaļa tā vajadzētu būt. Dievs neļaujas apsmieties. Ko cilvēks sēj, to viņš pļauj. Un tur arī ir tāds aicinājums, nesiet cit nastas, bet pēc īsti brīža ir katram jānes savu nastu. Un līdz ar to te ir tas atbildības moments, ja tā tirgošanās nav kā tāda biznesa lieta, un nevajag aizmirst, mums te Latvijā tas galīgi, es nezinu, kur lai dabūjam tādu biznesu. Biznesa būtība ir, kad ja es esmu biznesa rīkotājs, tad es domāju, kā maniem klientiem nodrošināt drošību ienākumos, lai viņam visas vajadzības tiktu apmierināt. Nevis piešmaukt. Nevis piešmaukt un viņas izmantot. Jā. Un līdz ar to tieši īstā biznesa pamata būtība, jā, ir kristietības būtība otram, lai būtu iegūms, mūžīgs iegūms, nevis, lai viņam atņemtu un viņa aplaukt. Un ja mēs turpinam, kristieši to dara. Jā, un ja mēs turpinam to līdzību, tad tajā īstajā biznesā arī tie
tie biznesa līdzstrādnieki nestrādā dēļ tā, ka viņiem ir bail no bosa vai kā, vai ne? Bet viņi to tāds veiksmīgs biznesa, ka viņi strādā ticot tai lietai, ko viņi dara un izbaudot šo procesu. Varbūt mēs varētu tagad tādai nedaudz praktiskai lietai pieskarties noslēgumā. Nu, iedomāsimies cilvēku, kurš lasa šo līdzību, un viņš saprot, ka te ir kaut kas ļoti nopietns, ļoti svarīgs, kā mēs arī pagājušā reizē secinājām, ka te ir runa par atbildību un bezatbildību, gan Dievu, gan cilvēku priekšā, par tādu cilvēku cilvēciskumu, kā viņš viņu īsti izdzīvo savā dzīvē, vai viņš ir tāds, kā Dievs viņu ir. Vēlējies redzēt, ja viņš dzīvo dzīvi kaut kādās savos priekšstatos un pa Dievu domā ļoti ļaunas domas, un līdz to droši vien arī pa cilvēkiem ne tās labākās. Un saprotot šo lielo nopietnību, kas tai līdzībā ir ielikt, cilvēks tagad domā, labi, es arī neesmu vienaldzīgs pret evaņģēliju, un droši vien Dievs man arī ir kaut kādus talantus devis. Es gan nezinu, cik viņi man ir iedoti, vai man būtu, es būtu tas, kuram tie pieci, vai divi, vai viens. Bet kā lai es tagad esmu drošs, kā lai nenotiek tas šausmīgs kumjais pārpratums, ka atklāsies, ka es neesmu vairojis, ka es esmu turējis viņus kaut kur noraktus, noslēptus, viedrautā ietītus, vai vienalga, kur zem pūra, vai izteicieni dažādi bībelē atrodam. Tātad, ka es neesmu bijis tas pasīvais, kurš pēc tam beigās saņems to nopēlumu no kunga. Īstenībā tavu dzīvi tādu pat tukšo bijusi manā skatījumā. Es te domāju, ka ļoti svarīgi ir tas, kā mēs kungu pazīstam. Un jo vairāk mēs iepazīstam, jo dārgāks viņš mums kļūst. Līdz ar to arī tā atdeve ir dziļāka un tā ir... Lielāk, ja mēs tā ir tā kā tāda viņa mīlestības, kā saka, uzplaiksnījums cilvēkā, kurš ir gatavs Dieva valstības dēļ darīt visu, ko viņš var izdarīt. Kalns vētrunā, Mateja 5. Nodaļa, ļoti zīmīgi, Kristus vispirms, svētīgi arā nabagi, un tai parādīts tās attieksmes, tās vērtības, cits skaidrie, taisnības dēļ vajātie, un pēc tam jūsu gaisma, lai spīd ļaus priekšā, ka viņi redz jūsu darbus, godā tēvu debesīs. Jūs esat zemes sāls, tad būtība, kristiešu būtība, un no būtības nāk darbība, kura pagodina Dievu, kur atklāja Dievu citiem. Un es saprotu, ka tādi ir šo īsto vērtību vairošana, ja palikšana Kristu Jāņa 15 kā vīna kokā, un augļinešana. Tad mēs varētu arī teikt, ka zināms tāds arī indikators tam, kāds ir tas tavs noskaņojums un kā ar tevi ir. Varbūt ir šis arī 24. pāns, kur atklājās, ja tās cilvēku domas, kā valsts teica, ko mēs domājam par Dievu, ja, ko mēs domājam par Tēvu, vai tās ir mīlestības domas, vai tās ir vēlēšanās darīt viņu prātu savā dzīvē un sekot, jeb tās ir tādas aizdomu pilnas nolieguma un uzskats, ka Dievs ir despots un tikai traucē dzīvot un tikai aizliedz un tikai mums visādas labumas atņem un tādā veidā. Un droši vien jau tas ir tas brīdis, kad ir kaut kas jādara. Varbūt šeit ir arī tā evaņģēlija būtība, ja, ka viena lieta ir, ka mēs zinām, kas ir, kāda ir paklausība un kādi ir šie dieva dotie, teiksim, likumi, bet šeit mēs redzam, ka te iet kaut kas pāri tam. Te iet pāri, te nāk šī žālsirdība, te nāk mīlestība, te nāk, un šis cilvēks, kurš gan skaud uz tiem citiem, viņā nebija šī, teiksim, dievišķā mīlestība. Viņš pārdzīvo to, ka kādam citam ir vairāk. Un te es domāju, ka tā ir tieši tā atslēga, ja, ka mēs iepazīstam kungu mīlestību. Un tad arī mēs spējam to otru saprast un priecāties, ka otram ir, un priecāties, ka
Nu, kā piemēram, bija Simeons priecājās par Kristu, kā priecājās arī citi par to, ka kādam ir kaut kas iedots vairāk un tā tālāk. Un, un tas, ir, tas ir tas, ko mēs šeit redzam, tātad evaņģēlijas. Jā, tā noslēdot šo pārunu, mēs varētu secināt, ka debesu valstība tā noteikti nav kaut kāda savstarpēja sacensība, kur cilvēki sacenšas savā starpā un līdz ar to ceļā šī te skaudība, ja, ka man ir mazāk nekā otram. Tās nav arī bailes, ja, ka mēs baidamies un trīcam par to, kāds būs mūsu liktenis, bet lietojot Bībeles vārdus, tā ir mīlestība, miers un prieks Svētajā Garā. Paldies! Šajā reizē arī mēs esam noslēguši šo līdzību un ar vērtīgām atziņām un paldies par to mūsu mācītājiem Uldim Liepiņam. Uz sadzirdēšanos un saredzēšanos. Un arī mūsu viesim Valdim Zilgalvim. Uz saredzēšanos. Paldies! Arī saku es, mani sauc Ģirds Rozners un esiet kopā ar mums arī nākošajos mūsu radio raidījumos un arī skatieties mūsu YouTube vietnē evaņģēlijas.net. Visu labu! Ja jums patīk šis raidījums, izdariet atzīmi. Ja jums ir kādi jautājumi, komentāri, rakstiet mums. Sekojiet līdz mums sociālajos tīklos un, protams, iesakiet to darīt arī draugiem.